Kā redzējāt, re, kur lielā peļķa, diezgan dziļa, viņas domāju, ka viņas saklāja. Domāju, laidīšu turien, tur to ūdeni, bet sanāku šeien laist, jo tur baigi dziļas grāvas, diezgan, tur var ūdens neaiztecēt, visi diezgan dziļš ir. Paņemšu pēc grāvja, izrakšu šito kausu, lai notiek lielums. Sabūvēts ir, kā izstāsts gatavs līdz aplim tur. Arī jāielaiž ūdens būs iekšā. Tā rakšu grāvīti, ka mans iepriek raktais tanī mežā iekšā grāvis. Te tāds uzkalniņš, pēc tam jau tur normāli. Tek. Tāda kaut kāda primitīva grāvīta izroka, jau būs kaut kāda daļa aiztecēs, viss neaiztecēs, jo tur ir dziļāks. To vajadzēs pēc tam iestumt grāvīt. Tā kā grāvīs tāpatās var redzēt, ka nav baigi dziļais, ne pēc malas šitien var redzēt. Signāls te baigi švakais, nevar redzēt, cik īsti ir. Nu, es saprotu, ka nekas daudz nebūs no viņas.
riņķīte jau palikusi mazāk, te arī dziļākā vieta ir. Nu, tā būs ar materiālu, atkal droši vien jāpaņem melnzem, un te jāsastum visu grāvī, te uzreiz jāpiepilda. Kopā ar otru ekskavātoru. Tā lai te tek tas ūdens, cik viņš te tecēs. Kādi jau vēl 30 noticēs, aizticēs. Tālūk. Jā, te vēl dziļš ir. Kaut 50 centimetru dziļāks. Braukšu turpināt tur taisīt to virsmu, rakt to kalnu un augstāko vietu nost. Tev īstenībā arī kaut kas rokams. Bet pavisam mazliet. Kāda nav daudz. Ja, ka tās pēdas forši atacēja, viss forši savs. Ko redzēt, kā nāk no malām ārā. Nu, šitās augstās vietas, viss labs. Ko esmu, man te nav materiāls, tad jārok vēl no malas. Es uztaisīšu tādu slīpu, lai viņš tur tek pāri. Uz kārtībā. Lūk. Izpildīšu to bedrīt arī ciet. Kolēģis arī tur no tā kalna nost. Te būs jābūt klāt no kaut kāds iecei no grāviem, tur no kalna karaks. Te vēl no malām bišķi varēs pierkt. Tad iztaisnosies, izlīdzināsies virsmu. Jā, plus mīnus ir augstuma atzīme. Jā, te ir gandrīz. Tā. Lielam tad tāda viena liela ieleņa tik palikusi. Baigi ūdens nāk, viņi arī atstāja vaļā, te jāliek caur tik uzreizēm. Jā, diezgan daudz ūdens tek visu laiku. Nu, lūk, tad tāds risinājums. Dabūja pārrakt. Dabūja pārrakt te to ceļu pušu. Lai ūdens nesaprast otru pusi. Pa nakti, lai aiztikta visu liekais projām. Savādāk jau baigi traki, te bija baigi traki, nāk jau virsū uz ceļas pamata. Lai tek visu nakti, tad jau aizticēs lielais lielums.
strādāt.